Re, viss ēters ir te! Vai privāts YouTube kanāls, kurā tiek atbalstīta dezinformācija, ir savienojams ar darbu valsts iestādē? Šāds ētiskas dabas jautājums skāris bijušo žurnālistu un bijušo eiroparlamentārieti Andreju Mamikinu. Viņš valsts darba inspekcijā ieņem strateģiskās komunikācijas vadītāja amatu, un medija eksperta pauž ētikas problēmas ir saskatāmas. Un par to plašāk Zandozo Balode. Līdzsekus tiešajiem darba pienākumiem valsts darba inspekcijā bijušā žurnālista un bijušā eiroparlamentārieša Andreja Mamikina brīvā laika aktivitātes skatāmas arī YouTube kanālā mamikins.tv. Piemēram, vakardienas raidījuma tiešraidē Andrejs Mamikins intervēja bijušo Austrumu slimnīcas feldšeri Marinu Kornatovsku. Intervijas vēstījums ir turpinājums jau iepriekš feldšeras paustajai dezinformācijai, kur šis saturs vēl tiek pastiprināts un atbalstīts. Uzpurņus mums uzvilka, drīz važas uzliks. Ļāva taču uzlikt uzpurņus arī līdz važām nav tālu. Saprotiet, vairākums atļāva, vairākums Valkā. Esmu grēcīgs, Valkā. Dažkārt man vieglāk. 90% atļāva ar sevi izdarīt visu, ko vēlas. Atļāva sevi nolikt uz ceļiem. Es pat teiktu četrāpus. Jā. Uz jautājumu, vai kanāla saturs saskan ar valsts darba inspekcijas vērtībām un ētikas kodeksu, kurā viens no punktiem paredz neutralitātes ievērošanu, Andrejs Mamikins rakstiski atbildēja, ka pilda un pildīs viņam saistošos ētikas kodeksa noteikumus. Valsts darba inspekcijas vadītājs Renārs Lūsis telefona sarunā norādīja, ka par darbinieka YouTube kanālu ir informāts, taču vēlas nodalīt to, kas ir Andrejs Mamikins kā personība un ko viņš dara kā valsts darba inspekcijas darbinieks, jo tās esot divas dažādas lietas. Savukārt labklājības ministrs, kura vadītās ministrijas pakļautībā ir valsts darba inspekcija, rakstiski norāda, ka, lai gan privātā dzīve nodalāma no darba, jāsaprot, ka īpaši publiskajā sektorā nodarbinātajiem publiskajā telpā paustās nostājas ietekmē uztveri arī pārstāvētās organizācijas kontekstā. Šī situācija ir apspriesta ar valsts darba inspekcijas vadību, un tai tiks pievērsta uzmanība, taču nepieciešamību pēc radikālas rīcības es šobrīd nesaskatu. Rīgas Stradiņu universitātes profesora Anda Rožukalna, vērtējot situāciju no ētikas viedokļa, norāda, ka darba devējiem noteikti būtu vērts pārunāt ar darbinieku gan iespējamo kaitējumu iestādes reputācijai, gan to, kā dezinformācijas popularizēšana var ietekmēt darba kvalitāti un komunikācijas vēstījumus. Viņa ārpus darba komunikācija ir sasaistāma ar viņa profesionālo komunikāciju. Kaut vai šajā konkrētajā raidījumā viņš apspriež darba tiesiskās attiecības, kādas ir viņa raidījuma varonei, un tas attiecas uz viņa darba vietas kompetenci. Nu jā, es redzu šeit ētikas problēmas, gan darbinieka ētikas, gan arī politiskās komunikācijas ētikas problēma. Vērtējot Andreja Mamikina kanālu un raidījumu, Anda Rožukalna norāda, ka tā mērķis ir paturēt bijušo politiķu iespaidīgā redzamības zonā, uzturēt viņa politisko kapitālu un atpazīstamību caur tām idejām, par ko viņš diskutē ar savu viesu palīdzību. Zandozo Balodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.